Lielākā daļa Latvijas televīzijas aptaujāto bijušo ministru uzskata, ka situācijā, kāda iekšlietu sistēmā izveidojusies, premjeram Lindas Murnedes demisija būtu jāpieņem. Es nekomentēšu Murnedes kundas rīcību, tāpat kā esmu nolēmis nekomentēt nevienu citu politiķu rīcību, jo vairs nevēlos veikt nekādas politiskas paziņojumas. Bet, ja mēs vērtējam vispār ministra rīcību, tad svarīgākais jau ir tas, kā ministrs, un vienalga, kā viņam uzvārds, pēc tam rīkojās, cik viņš ir aktīvs, kādus soļus viņš veic. Tas ir svarīgi, un tas ir jāvērtē. Jo neviens no ministriem nav pasargāts no tā, ka viņa sistēmā ir kāds neliets, ir kāds noziedznieks. Un es tomēr gribētu uzsvert, kad arī šo policistu pastrādāto noziegumu, taču atklāja citi policisti. Un tie policisti, kuri atklāja šo Jēkabpils noziegumu, ir uzslavējami un apbalvojami. Nu, man pavisam nesen sanāca runāt ar policijas pārvalžu atsevišķiem vadītājiem, kad, jāsaka, tā pilnīgi atklāti. Un es negaidīju, ka tik kritisks vārds tieši par iekšējiem ministriju es nebiju dzirdējis iepriekš. Jā, jo parasti jau policijas pārvalžu vadītāji ļoti lojāli ministrijai, ministram. Un, acīm redzot, viņiem ir sakāpes. Ja, un tas kāpums jau bija saistīts varbūt ar to, ka tika atstādināts institūzes, jo institūzes tomēr bija viens no tiem, kas tiešām juta to drēbi iekšlietu sistēmā un reāli strādājumi bija, manuprāt, viņš bija ļoti godīgs cilvēks. Es neizslēdzu, ka tas arī ir teātris, kādā veidā mazināt sabiedrības slodzi, pieteikt demisiju un premjers viņu atsaka. Un tad it kā visi ir apmierināti, un ministrs pie vietā, un sabiedrība ir gūsta savu zināmu gandarību. Es domāju, ka tā ir no premjera puses tā tad būs galīgi nepieņemama un rupja spēle. Ceru, ka tā tas nebūs. Iekšlietu ministrijas dienesti tiešām ir milzīgu problēmu jūklī. Tā kā tas ir šobrīd, tas nevar turpināties, jo tas novedīs tiešām pie... Mums būs tā, ka sekas, kas bija Jēkabpilī, būs vienkārši mazi ziediņi no tām problēmām, kas patiesībā briest. To, ka bruņotā laupīšana Jēkabpilī nav pēdējais policijas.